Kāda ir tava personība, kā nolasīt citu cilvēku personību un uzsākt nevainojumu sarunu? To mēs tūlīt uzzināsim šajā video. Sveiks, es esmu Edvīns Ķirsons no Katru dienu LV komandas, un es šajā kanālā pasniedzu metodas, tehnikas un dzīvē pārbaudītas padomus, kā pilnveidot savas komunikācijas prasmes. Ja tevi saist šāds saturs, vēlies savā dzīvē veikt pārmaiņas vai arī vienkārši uzzināt ko jaunu, pieraksties mūsu kanālam, spiežot pogu abonēt un seko jaunumiem katru dienu. Šodien apskatīsim personības atpazīšanas metodi dārgakmeņi, kura ir viegla, ātri apgūstama un ērti pielietojama ikdienā. Dārgakmeņa metode, kā to liecina nosaukums, pielīdzina katra personības tipa tam visatbilstošākajam dārgakmenim. Ir 4 personības pamattipi, kuriem attiecīgi katram ir savs dārgakmens. Šo 4 tipu dārgakmeņi ir safīrs, pērle, smaragds un rubīns. Turpmākajā video mēs apskatīsim katru no šīm dārgakmeņa metodes personībām, iemācīsimies atpazīt, kurš dārgakmens atbilst tev, kā arī kā veidot sarunu ar citu dārgakmeņu personībām. Safīrs. Safīru par dižu dārgakmeni sāk uzskatīt 800 gadus pirms mūsu ēras. Senās Persijas vadoņi uzskatīja, ka debesu zilā krāsa ir cēlusies no safīra astarotās gaismas. Zilais safīrs ir bijis arī svētais akmens katoļu baznīcē. Tas ir kalpojis kā galvenais aizstāvs pret burvestībām. Gadsimtiem ilgi safīrs ir bijis simbols debesīm, priekam, piepildījumam, iekšējam mieram un skaistumam. To pašu var teikt par safīru personības dārgakmeni. Dzīve ir priekpilna svēki. Cilvēks ar safīru personību iedvež telpai pozitīvu enerģiju. Jautra, pozitīva, cilvēku pilna atmosfēra ir safīru komforta zona. Viņi spēj saskatīt katrā labu. Safīram dzīve ir liela ballīte. Nekārtīga istaba ir vismazākā safīra raisa. Reibskapība uz vietu jautriem krāsainiem apģērbiem, kas viennozīmīgi izcelsies publikā. Lai izceltos un būtu uzmanības centrā, nav vieta robežām. Veikala apmeklējums nereti beidzas ar tukšu maciņu, un galvenais uzsvars auto izvēlē būs tās stilīgums. Uz satikšanos ierasties novēlot ir ikdiena, un vispār jebkādi izdomāti noteikumi ir paredzēti, lai tos pārkāptu. Safīra personībā ir būtiska atzinība. Būt novērtētam par savu veikto darbu ir svarīgāk nekā saņemtais atalgojums. Komandas darbs jautrā atmosfērā, kurā lieliski pavada laiku, tiek atzīts un novērtēts par savu ieguldījumu, ir lielākais safīra motivētājs. No safīra personības var mācīties neuztvert dzīvē notiekošo tik nopietni un spēt radīt laiku ar jautrām nodarbēm. Tiesa, safīra personības apeltītiem ir jāsaprot, ka ne katrs satiktais cilvēks jūtas tikpat pozitīvi noskaņots kā viņi paši. Safīram jābūt iejūtīgākam, kad kāda cita personība stāsta par savām rūpēm. Safīra lielākais šķērslis būt organizētam. Ikdien jāceras, ka pirms jebkuras izklātes ir jāveic svarīgie un garlaicīgie uzdevumi, lai atlikušo brīvo laiku var veltīt bezrūpīgā jautrā veidā. Kad uzsāc sarunu ar safīru, centies saglabāt pozitīvu noskaņojumu. Safīriem patīk būt uzmanības centrā, un viņi mūk prom, kad sarunas vairs nav jautras. Atceries, novērtēt sasniegumus. Safīra spēj radīt vīzijas, būt lieliski reklamētāji un pārdevēji. Viņi ir kompānijas dvēsele un spēja radīt lielisku atmosfēru klātesošiem. Safīra dabas dotais talents – spēja iedrošināt. Pamatiezīmes safīra personības atpazīšanai. Dzīve ir svētki, vēlas būt uzmanības centrā, vienmēr vēlas būt pozitīvi, tiecas pēc atzinības un uzslavām, bēg no garlaicības skaitļiem un sistēmām. Pērle. Pērle ir raksturīga apaļa forma ar gludu virsmu un bez asām šķautnēm. Gluži tāpat kā pērles personības apeltītajiem. Āzijas kultūrā pērle raksturojas ar mieru, aizsardzību un veiksmi. Tā simbolizē lojalitāti, nevainīgumu, dāsnumu. Pērles maigā maģiskā daba un izcēles no tik maznozīmīgas dzīvības formas kā austere, Āzijas kultūrā liecināja par dievišķības klātbūtni. Kā arī pērles forma atgādina nulli, kas ķīniešu numeroloģija apzīmē bezgalību. Palīdzēt citiem ir pērles personības patiesā daba. Sniegt vērtību cēlam mērķim, kas ir svarīgāks par sevi pašu. Tām nav būtiska nauda vai būt uzmanības centrā. Autentiskums un patiesums ir augsti vērtēts. Pērles nav iecietīgas pret neīstu draudzību, kā ar spēju ātri atpazīt viltu un melus. Pērles ir lojāls un vēlas parūpēties par visu pasauli. Viņa mērķis un rīcība ir cēla. Viņas mīl cilvēks un mīl palīdzēt citiem. Gluži kā safīrs tās iedvež gaismu pasaulē, tik tā ir krietni maigāka, mierīgāka, netik uzbāzīga un skaļa.
Pavadīt jautru laiku mierīgā, mīlošā gaisotnē, bez konfliktiem un pretrunīgiem tematiem ir tās dabā. Drēbes kapī būs ērts apģērbs. Krāsa izvēle nereti zemes doņos. Vienkārši apģērbs, vienkārši izskats. Īpaši neaizraujas ar aksesuāriem, bet ja tādi ir, tad ar sentimentālu vērtību. Pērles augstu novērtē attiecības un nereti saglabā draudzību ar skolas klases biedriem. Lojāls, jūtīgs, piekāpīgs. Vienmēr gatavs palīdzēt un arī sniedz palīdzību. Tās labprāt aizdot naudu saviem draugiem, ģimenei. No pērles personības var mācīties uzrunāt cilvēks. Viņas lieliski prot iesaistīt cilvēks cēlu mērķu veicināšanā. Uz pērli vienmēr var paļauties. Tomēr pērlēm ir jāprot sevi arī aizstāvēt. Tieši jaukā, nesautīgā daba var būt par iemeslu būt apkrāptai un izmantotai. Pērlē ir jāprot pieņemt lēmumus, kuram cilvēkam palīdzēt, kuram teikt nē. Lai neliktu citiem vilties, nospraustās skaidrs robežas var būtiski atvieglot pateikt nē. Tā arī, lai nesanāk izdegt, ir jāsaprot dažreiz būt sautīgai. Dažreiz vairāk mīlēt nozīmē pateikt nē. Kad uzsāc saruna pērli, esi autentisks, cik iespējams. Pērles ātri spēja atpazīt viltu mēls. Fakti, skaitļi un nauda ir mazsvarīga lieluma pret cēliem mērķiem. Sarunas par palīdzēšanu citiem vienmēr ir aktuāls. Novērtē pērles ikdienas darbu. Tas bieži paliek aizmirsts un nenovērtēts. Ietur mierīgi tonu balsī un neesi skaiši. Pērles dabas dotais talants – dāsnums. Pērles lielā sirds. Pamat iezīmes pērles personības atpazīšanai – patiesa, autentiska, palīdz citiem, uzticam, viegli pakļaujas tikt izmantot, neprot pateikt nē. Smaragds. Smaragds kā dārgakmenis tiek uzskatīts jau tūkstošiem gadu. Vecākie saglabājušos ierakstu vēstī, ka Babilonijā ar tiem tirgojās 4000 gadus pirms mūsu ēras. Tā augstā vērtība ir saglabājusies un neredz tas ir dārgāks pat 3 reizes vairāk nekā līdzīgi izmēra dimants. Rietumu kultūrā smaragdu nozīmīgumu uzsvēra Aristotels. Viņš rakstīja, ka smaragdu klātesamība dāvāja viedumu, uzsvēra īpašnīgu nozīmīgumu, uzlaboja publiskās runas prasmes, sniedz uzvaras tiesas prāvās, spēja radīt taisnīgumu un sniedz skaidru redzi par dzīves situācijām. Tika uzskatīts, ka smaragdu rotu nēsāšana spēja uzlabot atmiņu un inteliģenci, ļaujot precīzi spriest par pagātni, tagadni un nākotni. Attiecībā pa smaragdu mehāniskajām īpašībām tā cietības pakāpe tiek uzskatīta kā 9 balles no 10, kur dimantam ir definēta cietība 10 balēs. Smaragds spēja paciest ikdienas rūpes un to pašu var teikt par smaragdu personību. Tā spēja parūpēties pati par sevi. Smaragdu personības apveltītie paļaujas uz savām prasmēm, sako līdz uzdevumu norisē un veic tos pēc labākajiem ieskatiem. Smaragdu personībai nav problēmas iekrāt naudu. Kartas pirkums tiek rūpīgi pārdomāts un liekie nevajadzīgie pirkumi netiek veikti. Funkcionalitāte un racionāla cena ir būtiskāka par brenda stilīgumu un ekskluzivitāti. Mode ir otršķirīgs jēdziens. Ja drēbes kapī apģērbs nav pilnībā nonāsāts, to var valkāt arī 5, 7, 10 gadus. Praktisks un kvalitatīvs par racionālu cenu ir katrs veiktais pirkums. Smaragdu prātā katrai lietai atrodas vieta. Tūkstošiem zinām faktu un zinām katra mazākā iezīme nav nekas neprasts. Smaragdam interesējušais temats tiek izzināts līdz pilnībai un pārsteigt ar nezinām faktu ir grūts uzdevums. Kārtība, sistēmas, skaitļi un fakti ir smaragda miera nesēja. Darāmo lietu saraksts tiek saplānots un uzdevumi tiek veikti pa vienam, secīgi precīzi. Turklāt katrai darbībai ir sava kārtība, savas sistēmas, savas viens pareizais veids, kā to izdarīt. Sarunās smaragds novērtē tiešumu, precizitāti un faktu izklāstu. Nestrukturizēta saruna tiek uzskatīta par laika izšķiešanu. Garas haotiskas runas un sapulces nav smaragda uzmanības vērtas. No smaragda personības mēs varam mācīties uzņemties atbildību par savu teikto. Smaragda teiktā patiesība tiek vienmēr balstīta uz pārbaudītiem faktiem, katrai sīkākai detaļai ir nozīme, un precizitāte un sistēmas ir smaragda stiprās puses. Ja ir nepieciešams uzlabot savas gramatikas zināšanas, tad to vislabāk pastāstīs kāds ar smaragda personību. Tomēr lielākais smaragda trumps ir arī tā trūkums. Rūpīga situācijas izvērtēšana nerit noslēdz ar bezdarbību, tāpēc ir vērts atcerēties labāk izdarīt nekā nebeidzami plānots. Kā arī smaragdi mēdz būt vislielākie kritiķi, kas spēj augstasnīgi norādīt uz katru kļūdu. Šāda rīcība var viegli atsvešināt citu dārgakmeņu personības. Tā vietā ir vērts iemācīties uzteikt citu cilvēku mazās uzvaras. Caur kļūdām mēs mācāmies, caur uzslavām mēs rīkojamies. Kad uzsāc sarunu ar smaragdu, centies uzturēt sarunu sastruktūrizētu. Iesāc tematu, izterizē būtisko un tikai tad uzsāc jaunu tematu. Lēmums pieņem veikli,
pasniedz informāciju un rezultātu skaidri saprotamā veidā. Smaragda dabas dotais talants – biedums, erudīcija. Pamatiezīmes smaragda personības atpazīšanai – organizēts, perfekcionists, problēma risinātājs, analizētājs, uz rezultātu orientēts, uz pasaules skatās melns vai balts. Rubīns. Rubīns tiek uzskatīts par visvērtīgāko dārgakmeni gan Bībelē, gan arī senajā Sanskritā. Indijas imperators svinīgi godināja katru atklāto dārgakmeni. Rubīns tiek asociēts ar sauli, par mīlestības, enerģijas, kaislas, spēka avotu. Tas ir pazīstams arī kā drosmas dārgakmenis, kuru klātbūtnē cilvēks spēja pārvarēt bailes. Tiek uzskatīts, ka rubīns veicina motivāciju, mērķu izvirzīšanu, pozitīvu sapņot, spēju iztēloties, piesaist naudu un kaisli. Rubīns tiek uzskatīts par līdera vadītāja simbolu ar asu, vērīgu un koncentrētu prātu. Rubīna personības raksturīgā piezīme ir sāncēcība. Būt uzvarētājiem ir rubīna mērķis. Ja nav iespējams spēle uzvarēt, tad nav jēgas to pat spēlēt. Rubīns dievina uzvaras un ir motivēts uzņemties izaicinājumus. Kad mērķis ir sasniegts, uzreiz tiek izvirzīts lielāks, grūtāks, atzinīgāks mērķis. Rubīnam ir ļoti svarīgi sajust līdz cilvēka atzinību par gūtiem sasniegumiem un radīt par sevi priekšstatu kā unikāls uzvarētājs. Vēlme būt labākiem, augsts pašvērtējums un spēja uzņemties risku ir lielisks līderības. Drēbes kapī ir vieta tikai labākajām drēbēm. Rubīns ģērbs, lai atstātu labu iespaidu. To pašu var teikt par jebkuru aksesuāru. Kārtība nav prioritāra, bet nevarētu teikt, ka rubīns būtu īpaši nekārtīgs. Kārtošanai vienkārši neatliek laika, jo laiks tiek veltīts ideja realizācijā. Rubīns mājās turpina strādāt, mācīties, realizēt idejas. Bieži vien strādāšanai tiek atvēlīts tik daudz laika, ka aizmirst ieturēt maltītes. Un kad atrod laiku maltītē, ēdiens tiek apēsts pāris mirkļos. Rubīns mēdz būt pārāk tieši savos izteikumos un viegli aizskart līdz cilvēku jūtas. Bieži vien pats to nesapratīs, jo ir pārāk koncentrējis uz sarunu kā tādu. Rubīnam ir izteikts problēmas sevi salīdzināt ar citiem. Ja kādam citam izdodas krietni labāk nekā pašam, tad motivācija ātri noplok. Salīdzināšana ir prieka zaglis. No rubīna var mācīties būt drosmīgam, uzņemties lielākus riskus un nekad nepadoties. Rubīna personībai ir jāļauj izrunāties. Noklausīties tā teikto un uzteikt labas idejas ir lielisks motivators. Rubīns lepojas ar saviem sasniegumiem un izstāstīs tos jebkuram, kas veltīs laiku sarunai. Rubīns dievina liels sapņotājs un tic, ka viņi spēj sasniegt jebko, ko uzstāda dižinums, izaugsme un iedvesme ir rubīna trīsvienība. Rubīns veic darbus ātri un precīzi, kas pēc rubīna domām ir tikai spēkā viņam pašam, ka var uzticēties tikai sev. Šāda rīcība ātri var novest līdz izdegšanai. Ja tavs kolēģis ir rubīns, atbalst viņu, uzteic viņu sasniegumus un pieskat, lai viņam būtu balanss starp dzīves pienākumiem. Kad uzsāc sarunu ar rubīnu, nekautrējies izteikt savas idejas. Esi gatavs uzklausīt rubīna idejas un uzteic tās, neapvainojies, ja rubīns pasaka kaut ko pārāk tieši. Ja vēlies, lai rubīns paveic kādu lietu, izaicini. Rubīna dieviņa izaicinājums un pieliks 100% pūliņus, lai tas tiktu izdarīts labāk par labu. Rubīna dabas dotais talents – līderisms. Pamatiezīmes rubīna personības atpazīšanai – sāncensīgs, līderis, viegli spēja motivēt, pārliecināts, viegli pieņem liels risks, mēdz būt pārāk tieši. Katra no mums ir daļa no šīm četrām personībām. Bieži vien viena ir izteiktāka par citām. Apzināties, kur man četrām dārgakmeņu personībām – safīra, pērls, smaragda, rubīni – ir izteikti tev un taviem sarunu biedriem būtiski uzlabos tavas komunikācijas prasmes. Mērķis ir pašam atrast līdzsvaru starp šiem četriem tipiem. Prast sarunāties ar katru no dārgakmeņu personībām – savā valodā. Rubīna šķautne ļaus tev būt par lielu līderi, prast riskēt un veikli pieņemt lēmumus. Pērls šķautne veic zemējumu starp materiālo un garīgo pasauli, atgādinot, ka nauda nav viss, ko dzīvē vajag iegūt. Safīra šķautne iedvež dzīvē jautrību un nodrošina kontrolēt stresa līmeni. Smaragda šķautne rūpējas, lai mērķi tiktu sasniegt disciplīnā, ievērot un lai viss būtu harmonijā. Kad es atklāju savu dārgakmeņu personības tipu, sāc pievērst uzmanību, kā tu veic sarunu ar ģimeni, draugiem un kolēģiem. Pielāgo savu runas stilu, attiecībā ar kuru dārgakmeņu personību tu runā, un drīz vien sarunas būs ar mazāku stresu, produktīvāks un pilnveidotāks visās dzīves jomās. Paldies, ka noskatījies šo video! Ja tev patīk mūsu kanāla veidotas saturs, pieraksties mūsu kanālu spiežot spogas abonē un nospied zvaniņu. Prieks tevi redzēt šeit un uz rīšu tikšanos mūsu nākamajā video.